Sveicināti darba nedēļas noslēgumā piektdienas vakarā. Par to, kas aktuāls Vidzemes novados, šovakar uzzināsiet kopā ar mani, Lauru Jansoni. Programma Latvijas skola Soma ir viena no vērienīgākajām simtgades dāvanām, iepriecinot vairāk nekā 200 tūkstošus Latvijas bērnu un jauniešu. Iniciatīvas ietvaros skolēniem ir iespēja izzināt un klātienē iepazīt Latvijas kultūras un dabas vērtības. Šajā programmā iesaistījušies arī Alūksnes bānīšu stacijas ekspozīcijas darbinieki. Alūksnes bānīša stacijas ekspozīcija apskatāma jau kopš mācību gada sākuma, 1. septembra. Tai pašā laikā sākās arī programma Latvijas skolas Soma, tās ietvaros organizējot mācību ekskursijas, kuru laikā jaunieši paši cenšas izzināt bānīša vēsturi. Tas, ko mēs piedāvājam un ko mēs aicinām, ir divas lietas. Viens ir apgūt šo prasmi, doties uz muzejiem, uz kultūras iestādēm, jo tā nav mūsu ikdiena dažkārt, tātad mācīties, kā iet, kā uzvesties, ko darīt, kā pavadīt laiku šajās vietās. Un otra lieta ir, ka mēs aicinām iepazīt kultūrvēsturisko mantojumu, un mūsu kultūrvēsturiskais mantojums ir unikāls ar to, ka viņš ir dzīvs šodien, jo vilciens joprojām kursē. Un tātad izzināt vairāk tās lietas savā apkārtnē un Latvijā, kas ir tādas aktuālas, unikālas, jo tas, kas vispār ir ļoti būtiski, lai mēs ne tikai zinātu par Ēģiptes piramīdām un citām lietām, bet zināt savu tuvāko vēsturi un savus valsts sevi vērtības. Šādu izziņas procesu veicina tas, ka skolēni vairs nepieredz ierasto muzeju apmeklēšanu. Viņiem vairs nav jāklausās viena cilvēka stāstījumā, kas nereti viņus pat neinteresē. Tā vietā jaunieši saņem dažādas darba lapas vai interaktīvas uzdevumus, kas pašiem ir jāpaveic. Tādējādi pašiem iepazīstoties ar muzeja ekspozīciju. Tikko to ir piedzīvojuši arī jaunieši no Apes novada, kas savas mācību ekskursijas ietvaros apmeklējuši gan Jaunlaicenes muižas muzeju, gan Alūksnes bānīša staciju. Tas ir arī šo te dažādu muzeju un iestāžu darbību uzlabojis, jo šīm iestādēm ir jādomā, kā piesaistīt jauniešu uzmanību. Un tas, mēs tikko pārbraucot no Jaunlaicenes līdz Alūksnei, jaunieši šiem jautāja busiņā, bija labi vai nebija labi Jaunlaicenei. Pirmā atziņa bija tā, ka visforšākais ir tas, ka nav jāstaigā un jāklausās, ka es varu pats izzināt, varu līdzi darboties, un man ir tā iespēja pašam būt līdzdalībniekam tajā izziņas procesā, un tas ir tas interesantākais un sasauc ar tām mūsdienu jaunajām kompetencēm. Jāpiemin, ka programmas Latvijas skolas Soma ietvaros pašvaldībām tiek piešķirti budžeta līdzekļi, par kuriem tiek sekti ekskursijas ceļa un ieejas biļešu izmaksas. Tomēr, kā norāda ekskursijā atbraukušie, ierobežoto līdzekļu dēļ var izvēlēties vien tuvākās apmeklējamās vietas, taču neraugoties uz to, skolotājs izsakās pozitīvi par šādu iespēju. Es tīri kā skolotāja iegūmu saskatu tajā, ka jauniešiem ir iespēja redzēt tālāk par savu degumu, ja tā var teikt, jo ir viena daļa jauniešu, kurus ļoti grūti dabūt ārpus skolas kaut ko redzēt vairāk vai kaut ko darīt vairāk, kā saku, par savu gribu vai negribu. Un vēl ir otrs stāsts par vecāku iespējām savus bērnus kaut kur vai brīvdienās aizvest saturīgi, pavadīt savu brīvo laiku un ar pievienoto vērtību, piemēram, kaut ko apzināt vai iemācīties. Savukārt skolēni novērtē tieši to, ka tiek dažādota muzeju apmeklēšana, un, sakojot līdz laikam, tiek izmantotas tādas iespējas, kas patiešām uzrunā pašus jauniešus, padarot viņu ekskursiju interesantu. Es domāju, ka tas bija daudz interesantāk nekā mums stāsta, jo tad tu vari, tad tev, manuprāt, labāk tā kā, ka tu atceries vairāk nekā, ka tev stāsta tā kā gids. Jā, es piekrītu, jo mēs paši tā kā meklējot, mēs vairāk tā kā lietojam enerģiju un iegūstam vairāk zināšanas, mums tas paliek vairāk prātā. Nu, tas jums iepriekš arī ir bijis kādās ekskursijās šādas darba lapas vai kaut kādi uzdevumi pašām jādara, vai pārsvarā bija tādi, kur jāklausās tikai? Jā, parasti bija, kur jāklausās, ka tev gids stāsta, bet tā, ka mēs paši esam meklējuši un pildījuši darba lapas, tad man atrodīs. Jā, jo parasti ir tas, ka visiem muzejas asociējas ar kaut ko garlaicīgu, un šeit ir piedots tā dodziņa, ka tu pats vari meklēt, un tas dod tā kā lielāku iniciatīvu to visu darīt uz priekšu. Un šāda savstarpējuma iedarbošanās arī ir programmas Latvijas skolas Soma galvenais mērķis, uzlabojot gan skolēnu zināšanas, gan muzeju apmeklēšanas paradumus. Šovakar Valmieras teātra LMT Mansarda zālē pirmsrāde piedzīvo režisora Jāņa Znotiņa pusaudžiem veidotais iestudējums
Nekas. Tas ir visai skarbs stāsts par jauniešiem un viņu savstarpējām attiecībām, kopīgi meklējot atbildi uz jautājumu, kas ir jēga. Savukārt pieaugušiem izrādi mudina aizdomāties, kādas attiecības mēs veidojam ar saviem bērniem. Režisors Jānis Notiņš jau kādu laiku vēlējies radīt izrādi pusaudžiem un tēma, kas iztirzāta Eiropā pretrunīgi vērtētās dāņu rakstnieces Janne Stelleres darbā nekas režisoru uzrunājusi. Šajā darbā bija tā tēma, kas bija pilnīgi skaidrs, par kuru īsti neviens negrib runāt. Un tas ir tas arī, kas pusaudžus tracina. Ka pieaugušie negrib ar viņiem par zināmām tēmām tā kā runāt. Pēc tādām tā kutelīgām tēmām, kas ir uz robežas ar... tādām ļoti sarežģītām tēmām viņi negrib runāt sevišķi, ja kāds pusaudzis vēl pajautā, kas ir dzīves jēga. Izrādes notikumi risinās kādā Dānijas pilsētiņā. Kad pirmajā skolas dienā Pjērs Antons paziņo, ka nekam nav jēgas, viņš uzkāp plūmē un tur arī paliek. Viņa klases biedri tomēr vēlas Pjēram Antonam pierādīt, ka jēga tomēr ir. Jūs taču zinat, ka jūs vecāki no jums kaut ko sagaida, vai ne? Un šis te kaut kas ir kaut kas liels. Un viņi to nesaka skaļ. Un viņi to nesaka arī klus. Bet jūs taču jūtat, vai ne, ka tik un tā viņi no jums kaut ko gaida. Bet Pjērs Antons, viņš bija piecēlējis un pateicis tā, ka mēs visi dzirdējām, ka nekam nav jēgas, tāpēc nav vērts neko darīt. Izrādes formāts ļauj skatītājiem pašiem teju kļūt vai par izrādes daļu un izdzīvot notikumus, jo publika izvietota visapkārt spēles laukumam. Uz vietas dzimst kaut kādas lietas, un es domāju, ka šim te jaunietim tā jēga kaut kādā veidā. Viņš var asociēt sev varbūt ne gluži tas, kas ar to, ko mēs darām izrādē. Bet kaut kādas sajūtu ziņā un kaut kādu tajā nesaprasto jautājumu vai neatbildēto jautājumu ziņā. Jā. Nereti vecāki un arī skolotāji pusaudžiem nespēja atbildēt uz sarežģītiem jautājumiem par dzīves jēgas meklējumiem. Izrādes kolektīvs cer, ka iestudējums veicinās šo dialogu. Ne jau tāpēc, ka viņi negribētu, bet es domāju, ka viņi nerunā tāpēc, ka viņi nezina īsti, ko runāt. Un mēs esam pieskārušies diezgan tā efektīvi. Neteikšu vairāk, bet diezgan efektīvi mēs esam pieskārušies tieši šim te izrādes modelim. Un tad atbrauc šī te skola, viņi apskatās un veidojās skolniekiem un viņu skolotājiem veidojas šis te dialogs par to, ko ir redzējuši skolotāji. Un tad viņiem ir ko teikt skolniekiem un skolnieks atkal var pajautāt skolotājiem citādi, jo no tukšu gaisa viņi audzināšanas stundās ir šaubos vai viņi runā par dzīves jēgu. Jo to es varu teikt no savas pieredzes, mēs nerunājam par dzīves jēgu, bet 38 minūtes no vietas gan mēs esam strostāti. Cilvēks iet skolā, lai dabūtu darbu! Strādā, lai varētu atpūsties! Tad kāpēc neatpūsties tūlīt pats? Stāsta negaidītie pavērsieni klātesošajos pusaudžos izraisa visai pamatīgas pārdomas. Ja sākotnēji daudzi pusaudži ķiķina, tad izrādes noslēgumā dzirdami šņuksti un nopūtas. Es arī sāku domāt, kas ir manas dzīves svarīgākās lietas, tā kā ar ko es nodarbojos, un tā kā vai tiešām ir tas, vai būtu tā, kas viņas likt tajā kaudzē. Un arī tad, kad viņš dziedāja Latvijas himnu, tad man tā sāka bukstēt sirds, tā kā pilnīgi tās sajūtas ir neaprakstāmas, un es dziedāju līdzi, un es domāju, ka tā kā mums vajadzētu visiem celties kājās un dziedāt, bet tad ir tā, tā mulsinošā sajūta, kad vai nu tiešām vai ne, vai jā, un arī viņi jautā tos jautājumus, un tā kā gribētos, lai publika ir tāda natrētāka un grib tiešām runāt ar mums, un jā, ļoti lielas pārdomas par šo visu. To, ko skolā es pieņemsim, es daru projektu. Man ir jēga to darīt, vai es no kaut ko no tā vispār iegūšu. Un skatot šo izrādi, man liekas, ka tomēr kaut kam, ko es katru lietu, ko es daru, ir jēga. Sīkumam, jo tas kaut kā mani papildina, tas papildinās mani paši tā kā tālāko dzīvi, jo katru lietu, ko es izdaru, tas mani kaut kā, nezinu. Nu, tā kā tu iegūsi no tā. Tiešām, tā kā katra lieta arī atnākot ar šo izrādi, mums ir tā, kaut kas mēs esam ieguvuši. Mēs kaut ko iegūsim. Tas ir ļoti labi, ja tu aizēji no kādas lietas un tu kaut ko iegūsti no tā, ko tu esi redzējis, dzirdējis vai darījis. Režisors Jānis Notiņš uzsver, iestudējot šo darbu, viņš vēlējies, lai arī vecāki aizdomājās, kas var notikt, ja pieaugušie nepievērš pietiekami lielu vērību attiecībām un sarunām ar saviem bērniem. Viņš vēlētos, lai šo izrādi apmeklētu vecāki ar saviem pusaudžiem. Ģimene
ir tas, kurā mēs ikdienā pavadam laiku. Un tāpēc būtu, man liekas, šī tēma, kas šeit tiek pacelta, un ar ko sastopās stāsta pusaudži, ir katram pusaudžu vecākam aktuāli. Tāpēc ka skaidrs, ka es gribētu, lai nāktu vecāki kopā ar saviem pusaudžiem uz šo izrādi. Bet man absolūti nav nekas pret, ka nāk, un tas ir forši, ka nāk arī klases, jo gal galā arī stāstā ir iesaistīta klase, jo tas arī ir klases iekšējais jautājums un draugu loka jautājums. Valmieras teātri šo izrādi iesaka apmeklēt pusaudžiem, kas jau sasnieguši 13 gadu vecumu. Jaunieši Madonas novada Ošupas pagasta dedumniekos kopā ar kokļu meistaru pašu spēkiem izgatavo 4 mūzikas instrumentus. Šobrīd interese par koklēm jauniešiem ir tik liela, ka brīvajos brīžos gan puiši, gan arī meitenes apgūst paši šī instrumenta spēli. Par visu plašāk turpinājumā! Saglabāt latvisko dzīves ziņu, saturīgi pavadīt brīvo laiku un gūt patiešām liederīgas prasmes un iemaņas, pilnveidojot pašiem sevi. Šāda motivācija vada Ošupes pagasta degumnieku jauniešus, kuri pašu spēkiem izveidojuši jauniešu centru 13. Kilometrs un līdz ar citām radošām aktivitātēm iesaistījušies kokļu gatavošanas procesā. Bērni tiešām ar savām rokām līmēja un slīpēja un vilka stīgas, kas īstenībā ļoti grūts process. Krāsoja un lakoja un īstenībā man tāds prieks, ka tie bērni, ko mēs devāmies uz Gaigalavu, uz Gunāra Igauņā darbnīcu un darināt šos instrumentus, viņi ar lielu deksmi to darīja. Vienmēr skrēja pie manis un prasīja, kad mēs vēl brauksim, kad brauksim. Un tad, kad tās koklis ir nonākušas līdz mums, mēs visi esam ļoti lepni. Ne tikai es, jā, bet arī paši bērni. Viens, pieci. Cīviens, atkal, pirmais piecidēns, pirmais četri, četri, pirmais, četri, pirmais, viens, viens. Pateicoties Kultūrkapitāla fonda un Latvijas valsts mežu atbalstam, kopīgā darbā ar meistaru tapušas 4 koklītes, un lai arī nav bijis viegli, gandarījums par paveikto ir milzīgs un interese par koklis spēli arī. Vai tu piedalījies kokļu tapšanā? Jā, es braucu uz Gaigalavos koklēm un mēs tur taisījām koklis. Tas bija ļoti interesanti un gribētu uzbraukt vēl. Es arī piedalījos, mēs līmējām koklis, krāsojām, fēnojām, slīpējām. Tas bija interesanti? Jā, bet kad likās stīgas, tad es nebiju, es aizbraucu nākamajā reizē un jau iemācījos spēlēt. Tas nozīmē, ka šobrīd tu spēlē arī koklīti? Jā. Līdz ar koklītēm un bungu skaņām teik dienu valda rosība jauniešu centra aktivitātēs iesaistot vairāk uz 10 uz šīs puses bērnu un jauniešu. Mēs cenšamies padarīt jauniešu dzīvi interesantāku. Kokļu taisīšana mums bija viens no lielākajiem tādiem pasākumiem, jo mēs arī izbraucām ārpus jauniešu centra telpām. Un atpakaļ ceļā mēs dziedājām un tas mums saliedēja un tas mums šeit ir ļoti, ļoti svarīgi saliedēt pagasta jauniešus. Te ir galda hokejs un es nāku arī dažreiz spēlēt bungas. Un vēl es ar savu brālēnu parasti nāku pēc hokeja atpūsties, iedzertēju. Mēs taisam, mēs spēlējam dažādas spēles. Monopols šobrīd ir vispopulārākais. Un vienu brīdi arī ļoti likām puzles, kas ir tāds ikdienā bez pasākumiem. Un pārsvarā atnākam vienkārši un pavadam jauki laiku pēc skolas, tā patīkami un brīvi. Līdz tek uz tam piedzīvota gan sniega diena ar orientēšanos 30 grādu salā, gan pārgājieni iepazīstot dzimto pagastu un Lubāna ezera burvību, svinēti svētki un radoši darbojoties, vecie kolhoza krēsli pārtapuši glītā interjērā. Kausa ar Dace jau paši pirmsākumi, sākot apdzīvot bijušo kolhoza dispičera telpu, prasījuši izdomu un darboties prieku gan no pašas, gan jauniešiem. Paši ar savām rokām, krāsojām, iekārtojām. Pirmais mums arī bija cemeks iespēja fonda projekts, kur dabījām naudiņu krāsām, spēlēm, no ar to mēs arī sākām. Apkures mums nebija, logumu mums nebija un nav vēl joprojām, bet mums ir ļoti, ļoti, ļoti priecīga ziņa, ka pagasta pārvaldes vadītājs mums ir apsolēm, būs mums logi, būs mums apkure un tas jau būs pavisam drīz.
Ar prieku Dace stāsta, ka ar janvāri, pateicoties lauku atbalsta dienestam, centriņā darbosies arī keramikas pulciņš un aušanas studija. Mēs esam tā startējuši ar jauniešiem, diezgan veiksmīgi startējuši un interese ir, bet mērķis un doma ir tā, ka nu, te nāk visu paaudžu cilvēki, bet mēs uz to ejam, tāpēc mums arī taps vēl telpas uz priekšu. 13. Kilometrs degumniekos ir kā apliecinājums tam, kā aktīva, radoša un saturīga brīvā laika pavadīšana, ja vien pašiem ir deksme un interese, iespējam arī dzīvojot tālu no lielpilsētas. Startautiskā biatlona federācija apstiprinājusi vienoto sacensību kalendāru, paziņojot, ka Madonā 2021. Gadā notiks Eiropas čempionāts junioriem biatlonā. Kā dzīst madonieši, ceļš uz starptautiska mēroga apriti biatlonā nav bijis viegls. Daudz darba madoniešiem vēl arī priekšā, taču gandarījums par paveikto un mērķis attīstīties liek sarūsīties vēl vairāk. Jau vairāku gadu garumā nepārtraukti attīstot un pilnveidojot Smeceras sila sporta un atpūtas bāzi, madoniešu mērķiecīgums iekļūt starptautiskajā biatlona apritē vainagojies panākumiem, jo, kā ziņo Starptautiskā biatlona federācija, Madona iegūsi tiesības 2021. Gada sākumā uzņemt pie sevis atklāto Eiropas junioru čempionātu biatlonā. Vairāk kārt ir bijuši IBU inspektori šeit, lai skatītos, kā mēs strādājam. Esam plānojuši, projektējuši šautuves rekonstrukciju un stadionu jaunā rekonstrukciju. Saskaņojuši arī ar IBU inspektoriem. Šobrīd darbi turpinās, lai varētu visu izdarīt, lai varētu sekmīgi šo pasākumu šeit, Madonā, noorganizēt. Kaus ir Gunārs Igaunieks. Madonai tas ir gods un iespēja iziet starptautiskā apritē, taipat laikā apzinoties uzticētā pienākuma tālākajošās sekas. Ir gandarījums, ka ir iegūts, bet nu, saprotam arī to, ka tie atkal noteikti ir liela izaicinājuma un pienākuma un daudzas lietas, kas ir jāizdara tā, lai tas viss būtu labi, lai tas nebūtu vienīgais, bet tur turpinājumā būtu nākamie pasākumi. Kas līdz ar šo šautuves rekonstrukciju un bāzes attīstību būs iespējami biatlonā. Zīmīgi, ka saskaņotajā kalendārā nedēļu pirms tam 2021. Gadā no 25. Līdz 31. Janvārim Igaunijā notiks IBU kausa posms junioriem, bet 2022. Gada martā plānots pasaules kausa posms pieaugušajiem OTP trasē Igaunijā, nedēļu pirms tam sacensībām arī tiekot aizvadītā Minskā. Biatlonā Starptautiskā federācija pasākumus vienmēr plāno pa blokiem. Tas ir nozīmē, ka tuvā rādījus atrodas vairākas bāzes, kur var notikt vairāki posmi pēc kārtas. Mēs šobrīd esam tādā labā vietā, jo blakus ir Otepe, kas ir 200 km. Pleskavā ir vēl viena bāze, kas atbilst IBU noteikumiem. Un šobrīd arī ir uzbūvēta bāze Raubičos pie Minskas, kas arī nav tālu, lai mēs būtu komplektā ar viņiem. Nākamo pasākumu sasniegšanā. Organizatori paziņojuši, ka 2021. Gada sacensības notiks no 1. Līdz 7. Februārim, un iespējamā dalība tajās ir kā īpašs stimuls arī Madonas jaunajai sportistu paaudzei. Šobrīd ir nolikts mērķis, uz ko mēs iesim šos 3 gadus, un noteikti šajā vecumā tas ir ļoti svarīgi, ja ir mērķis, uz ko mēs ejam. Es domāju, ka arī mēģināsim pilnveidoties un augt. Tas ir tiešām ļoti liels sasniegums gan Madonai, gan Latvijai. Un es esmu priecīgi, ka mums būs arī jauna šautuve, un mēs varēsim tā kā labākos apstākļos šaut, jo diemžēl šobrīd ir tā, ka mēs varam tikai tukšošanu šaut pārsvarā, jo notiek rekonstrukcijas darbi. Bet nu, tieši tajā 2021. Gadā notiks šīs sacensības un ir motivācija trenēties, jo gribas tikt uz šīm sacensībām, protams, un pierādīt sevi no labākās puses, kā arī jā, ir arī tā motivācija, ka mēs varēsim šaut labākos apstākļos. Man ir ļoti motivēta tas, ka kaut kas tāds šeit varētu notikt, ka tā ir mājas trase un ka es varēšu piedalīties. Un tas būtu tā kā, tas būtu ļoti ideāli, ja es varēšu parādīt sevi šeit un tik tālāk. Un mans mērķis tiešām ir nostartēt un parādīt sevi Latvijai, ka es varu. Ja mēs attīstīsim šo bāzi un mēs varēsim gatavoties pilnvērtīgāk, es domāju, ka mēs varētu izcīnīt ļoti augstas vietas, kas arī pāris gadus atpakaļ mūsu jaunieši spēja arī jau šāda veida sacensībās
izcīnīt augstas vietas, un es domāju, ka mums ir visas iespējas, mēs uz to ejam. Kā uztver Latvijas biatlona federācijas prezidente Baiba Broka, Madona Latvijas biatlonā ir viena no centrālajām pilsētām. Biatlona daudz ir atbalstījusi arī Madonas novada pašvaldība, un viņai prieks, ka tas nav palicis bez rezultātiem, jo tagad arī citu redzēs, ka šādam atbalstam ir nākotne. Šajā piekdienas vakarā raidījumā Vidzemē runā tas arī viss. Lai jums patīkam šis vakars, jauka nedēļas nogale, visu labu! Nilsson, kafija jebkurā laikā. Naktī būs skaidrs laiks un nokrišņi nav gaidāmi. Gaisa temperatūra naktī no -5 līdz -8 grādi. Dienā saule mīsies ar mākoņiem un diena arī aizritēs bez nokrišņiem. Gaisa temperatūra dienā no -5 līdz -7 grādi. Pūtīs lēns dienvidu vējš ar ātrumu 3 līdz 5 metri sekundē.